Andri! Kā vadās? Veiksmīgi tev dienu! Nākamā pietura – Rīgas iela. Paldies, ka ielēdāt mani. Vienu minuti, varētu palūt. Nākamā pietura – Raiņa iela. Could you make a little effort? Vai no tevi ir var nopirkt? Nākamā pietura – pārbrauktuve. Ah,
svētkiem biļetīt uz vienu braucienu pārdodās. Nākamā pietura – Flotes iela. Huh? Doesn't the bus driver like his job? Why is he so angry? Atvainot, varat lūdzu braukt mīrīgā, kur ir bērns ratiņos? Nākamā pietura – Krūmu iela. Huh? Doesn't the bus driver like his job? Why is he so angry? Sveiks, seksīgais. Negribu iepazīties. Pēc darba ko, ha? Nākamā pietura. Siļķu iela. Nākamā pietura – Ziemeļu iela.
Hei, tu tur cilvēks ved nevis kartupeļu maisus. Pietura lauma. Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – valsts tehnikums. Nākamā pietura – Pulvera iela. Pietura – Saraiķu iela.
Nākamā pietura – Cukura iela. Nākamā pietura – cukuriņš. Labrīt, šoferī. Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – nākotnes iela. Nākamā pietura – Mežmalas iela.
nākamā pietura Tosmarē. Pietura laboratorijas iela. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – ģenerāļa Baloža iela. Thank you.
nākamā pietura – Pulpeža Brieža iela. Nākamā pietura – Beberliņa. Vienu biļetīti. Oh, šoferīt, biļetīti neiedevā taču. Piedodiet lūdzu, bet šoferīt... Atvainojiet lūdzu. Piedodiet lūdzu, bet šoferīt... Liepiešu iela. Nākamā pietura – attīrīšanas iekārtas.
Nākamā pietura. Skede 2. Nākamā pietura. Skede 1. Pietura. Skede. Nākamā pietura. Gala punkts.